Ja tu esi jaunietis vecumā no 13 līdz 25 gadiem, kurš sevi saistē ar Rikšķils novadu un kuram ir vīzija par to, kā pilnveidot novada vidi, tev ir iespēja piedalīties jauniešu projektu konkursā un iegūt finansējumu sava projekta īstenošanai. Jauniešu projektu konkurs, tas notiek pirmo reizi Rikšķils novadā. Un tā mērķis pats galvenais ir dot iespēju jauniešiem realizēt savas idejas. Ja kāds saka, ka kaut kas nenotiek vai nav tā, vai vajag vēl kaut ko klāt, tad šī ir lieliski iespēja ja to pašiem arī realizēt. Jauniešu projektu konkursa uzdevums ir iesaistīt arī jauniešu sabiedriskajā dzīvē. Un man liekas, ka tā ir arī lieliski iespēja pašiem jauniešiem pārliecināties, kā ir sagatavot projektu un novadīt un realizēt līdz galam. Projektus var rakstīt par jebkādu tēmu. Tā var būt jauniešu brīvā laika pavadīšana, novada attīstība, draudzīgas vides veidošana, drošība, veselība, sports, brīvprātīgais darbs un citas interesējošas tēmas. Labākajiem projektiem tiks piešķirtas naudas balvas no Rikšķils novada pašvaldības. Tas tēmu un jomu lokus ir neierobežots, var rakstīt un pieteikt un realizēt idejas jebkādas, bet galvenai nosacījumi, kas ir jāievēro, tas, kad ir jaunietis, kas piesakās, ir jābūt 13 līdz 25 gadu jauns. Ja gadījumā tā ir neformāla jaunieša grupa zem 18 gadiem, tad viņiem ir jāpiesaista pilngadīga persona, kas uzņemās finansiālās saistības. Un otrs nosacījums ir, kad šim te projektam ir jābūt realizētam Rikšķils administratīvajā teritorijā un vērstam uz Rikšķils novada iedzīvotājiem. Tas pieejamais finansējums vienam projektam maksimālais ir 500 eiro. Var iesniegt idejas par mazāku, var iesniegt arī par lielākām naudiņām, bet tad ir vai nu pašiem jāpiesaista sponsori, atbalstītāji, vai ar ārkārtas domas lēmumu varēs piešķirt arī tad lielāku naudas summu, bet tad tiešām ideja ir jābūt kaut kam nu, tādam ļoti iespaidīgam un ievērojamam. Cik idejas tiks atbalstītas? Tas ir jūzināms? Nu, kopā ir tas projekta konkursa paredzētais finansējums ir 2000 eiro. Tad, ja tiek iesniegti projekti par pilnu naudas summu, tie 500 eiro, tad kopā sanāk 4 projekti. Bet es domāju, ka jauniešiem arī pastāv iespēja uzrakstīt projektus par 100, 200, 300 un 400 eiro. Tas nozīmē, ka pastāv iespēja arī atbalstīt daudz vairāk. Projekta pieteikums jāiesniedz līdz 2015. Gada 1. Martam gan pašvaldības ēkā, Paldu ielā 22, gan elektroniski nosūtot uz e-pasta adresi dome@ikšķile.lv. Sintija Lukša, Artis Supe, Kristaps Dravenieks, Ogres televīzija.